sākumā jau viņš vēl nav iestājies. Viņš ir sākumā guļ šitā te. Viņš vēl nav iestājies. Nolaišanās kustība tad galviņa noslīdz, ka tā fiksēta ieguņā vispārietālo izmēru. Bet, sāksim ar to, ka bērns noliec galvu tik tālu, ka zodiņš piespiež pie krūtīm un galviņa nostājas iegurņa ieejā ar bultas šuvi. Iegurņa ieejas platnes šķērs izmērā. Ir mums? Vai kādā no slīpiem. Un virzās cauri iegurniem savā vismazākajā izmērā mazajā slīpajā diametrā, kas ir 9,5 cm. Un vadošais punkts ir mazais avotiņš. Galviņas iekšējā rotācija. Ko tu tur jau izrosēji? Pagriezos, tu tik rases nevar sagaidīt. Tātad. Bērnam ir jāmaina savs novietojums no sāniskā uz tādu, lai viņas sagitālā šuve atrastos iegurņa izejas taisnajā izmērā, bet mazais avotiņš zem simtvījas. Pagriezāt? Mums jau 5 minūtes ir tā. Šitā te viņam jābūt ar galviņu uz leju. Bet mazais avotiņš ir pret simtvīju, viņš jau no 500 jau tur gadu. Rotācija sāks, ka galviņa iestājas iegurņa domā un beidzas, ka... Tāpēc jau kā sapratam, ka tur un ko mēs mehānis mācīsimies, lai tik dzīves bērni. Tātad galviņas atlēšanās sākas, kad iegurņa izējā galviņa saskars ar iegurņa pamats muskuļu pretestību. Zempakauša bedra fiksējas pie simtvijas apakšējās malas. Mums ir pāris... Jums jau tur pieredzi jau. Agi tas spiež baigi stipri. Agi tos kontrakcijām tikai jāspiež ir. Nevar spiest tad, ka nav. Ko tu tur nenāk dembēt, vai? Man jau 4. dzemdības nāk, kā tik cārā. Atsnāk, Es nekādu